Ar uzvaru pār Ventspils augstskolas komandu aizvadīta basketbola kluba Madona pēdējā regulārā čempionāta spēle. Tas ir kā vēl viens apliecinājums basketbola izaugsmai Madonā, kas īpaši vērojama pēdējo gadu laikā. Trenera Agņa Beķera neatlaidīgā basketbola popularizēšana organizējo dažādas pasākumus jau sākot no pašiem mazākajiem, un cūrais komandas darbs ikdienā atspoguļojies arī gada nozīmīgāko sporta pasākumu vērtējumā sporta laureāts 2016. Pašvaldības balsojumā basketbols ir numur viens sporta veids Novadā. Agnes Beķeris ir numur viens treners un BK Madona BSS ir numur viens komanda, tā kā es domāju, tas izsaka visu. Sporta laureāta ceremonijas laikā komanda aizvadīja spēli Rīgā, tādēļ godam pelnītās balvas klātesot Agņa Beķera bijušajam audzēknim, Latvijas basketbola līgu direktoram Edgaram Bērziņam tika pasniegtas pirms spēles. Pati spēle aizritēja spraigi, un lai arī Ventspilnieki turējās braši, jo pirmajā puslaikā bija jaušams Madonas komandas pārspēks. Šķita, ka spēle būs saspringta, taču izdevās visiem atbrīvoties, un tā rit labi. Šī spēle ir ļoti svarīga, no tās atkarīga mūsu iekļūšana play-off spēlē. Tādēļ mums jāuzvar. 27 gadus vecais amerikāņu uzbrucējs Martins Terels Barets Madonas komandai pievienojies šo sezonu. Šī ir viņa pirmā pieredze basketbola karjerā Eiropā. Šis ir mans pirmais gads profesionāli spēlējot basketbolu, tāpēc tas ir viens no labākajiem posmiem manā mūžā. Šeit Madonā cilvēki ļoti labi pret mani izturas un ir laipni. Es izbaudu šeit pavadīto laiku, un tas ir lielisks. Amerikāņu viespēlētājs neapšaubām papildus piesaist arī līdzjutēju uzmanību. Tādēļ basketbola spēļu laikā tribīnes ir pilnas, un spēles aizvirt ovācijām pārpilna atmosfērā, kurus pilktina arī līdzjutēju trāpīgāko metienu konkursu, cīnoties par vērtīgām sponsoru sarūpētām balvām. Es vakar, piemēram, biju Bauskā uz LBL 3 spēli, un nu, šeit tas emociju termometrs iet pāri malām, jā, salīdzinot. Esmu bijis pietiekami daudzās pilsētās un prieks, ka madonieši tiešām ir sajutuši, ka šī ir viņu komanda un tiešām atbalsta un jūt līdzi. Šobrīd Madonas komanda piedzīvo savas karjeras augstāko virsotni cīņai par vietu play-off spēlēs, netaupot ne spēkus, ne emocijas. To novērtē arī Ventspilnieki, akcentējot madoniešu stiprākās puses un vērtējot komandu kopumā. Vērā ņemams pretinieks. Ir spēlēt cilvēki, spēlētāji, kuri ir labākajos, teiksim, sportisti gados, 20. Gadi aptuveni, kur vairāk, mazāk, bet principā īstais vecums, lai spēlētu basketbolu. Protams, ir arī leģionārs, kas ir tāda Rozīnīt, LBL 2, otrajā divīzijā, arī labs spēlētājs, tā kā kopumā patīkam komandu. Bet spēle bija pietiekoši azartiska? Jā, nedaudz sākumu ielaidām, tad beigās dabūjām cīties pakaļ, nu, nenoķērām, cerams, ka finālā noķersim. Latvijas basketbola līgas otrās divīzijas turnīrā šosezon piedalās 21 komanda. Pēc pirmās kārtas madonieši savā apakšgrupā 12 spēlēs izcīnīja vienu panākumu, turpinot cīņu otrajā posmā, kur jāiekļūst stiprāko komandu četriniekā, jo izslēgšanas turnīrā cīnīsies 16 labākās komandas.